Re! Viss ēters ir te! Es atrodos Elkšņu pagastā apsērdē. Raidījuma 4. Studijas skatītāji vērsties pie mums ar problēmu, ka šajā ciematā nav tīkla pārklājums. Un LMC klientiem jau kopš marta sākuma nav zonas. Ar nērtā jautājuma ierosinātāju Daci sarunājām, ka sazvanīsimies tiklīdz būsim klāt. Bet kāda ir reāla aina? Ja vēlaties nosūtīt ikri par šo tamu, lūdzu, pagaidīt signālu. Skaidrs, ka sazvanīt Daci mēs nevaram. Tad kas mums atliek? Doties? Pa tuvējām mājām un jautāt, kur tad Daci dzīvo. Meklējam māju atlūdi Daci. Te kādu nav. Pat pabrauksiet uz priekšu, kad ir 700 metru apmēram pa ceļu, labi. Tad griesiet pa labi iekšā. Kā par laimi arī bez mobilajiem sakariem Daci izdodas atrast, bet skaidrs, ka, ja sazvanīties nav iespējams, dzīve kļūst krietni sarežģītāka. Es jau jums zvanīju, bet sazvanīt jūs nevarēja. Nevar nevienam arī piezvanīt vairāk, ne bērni var piezvanīt, un apjautājos kaimiņiem un secināju tā, ka nu jau ir trešais mēnesis, ka šeit nekāda interneta vai LMT pārklājuma nav, tikai ārkārtas zvani. Kāda strīpiņa parādās, bet nu, tas ir šeit ārā staigājot, kaut ko var noķert to zonu. Bet piezvanīt tik un tā nevar. Bet piezvanīt. Nu, pamēģiniet man piezvanīt tagad. Nu, pamēģināsim ārā, varbūt izdosies. Nav reģistrēts tīklā. Tas ir diezgan traki, jo, ja es atbraucu šeit nu, tā kā atpūsties, pastrādāt, un tad, kad bija attālinātais darbs, piemēram, tad man šeit bija gan skolēni, gan students, gan es pat esmu skolētājs un vīrs, nu, tad īstenībā tas darbs nav iespējams. Sanāk tā, ka mēs šobrīd maksājam par pakalpojumu, kuru mēs nesaņemam. No draugiem regulāri pienāk īziņas, ka Daci nevar sazvanīt. Telefons dienā rāda, ka pieejami tikai ārkārtas zvani un ka tas nav reģistrēts tīklā. Šāda situācija ir kopš marta beigām aprīļa sākuma. Daci ir vērsies klientu apkalpošanas centrā, bet rezultāta kā nav, tā nav. Zvanīju, tad man teica, lai es iesniedzot pierādījumus, es tā mirklī biju ļoti apmulsusi un teicu, kādus pierādījumus, ja man nevar piezvanīt. Pagājušā nedēļā bija atbilde, ka jūsu šajā adresē nekādi uzlabojumi nav plānoti. Šajā situācijā man ir žēl, kad klients ir tā juties, ka viņam ir jāpierāda, ka nav zona. Parasti mēs reaģējam uz katru klienta pieteikumu un arī rūpīgi viņu pārbaudam un skatāmies, kas tajā konkrētajā vietā ir atgadījies. Iespējams, klienta centra darbiniekiem arī varētu nebūt pieejama informācija par to, vai šeit ir kaut kas atgadījies. Jo patiesībā arī mēs šobrīd ar tehniskajiem apsēžoties kopā neredzam, kad kaut kādas būtiskas izmaiņas bāzes stacijas sektorā būtu. Taču, lai pārliecinātos par klientas sūdzību un par to, kas bāzes stacijā notiek, mēs vēlreiz to apstekosim. Sijā Latvijas mobilais telefons skaidro, ka Elkšņu pagastā mobilajam tīklam bija jākļūst labākam, nevis pretēji. Pagājušā gada pavasarī bāzes stacija Ormeņkalns, tur bija veikti ļoti apjomīgi rekonstrukcijas darbi, kas būtiski uzlaboja sakars Elkšņu pagastā un tā apkārtnē. Un šogad laikā no aprīļa sākuma līdz arī pat māja vidum, Ormeņkalnā ir apsakota bāzes stacija divas reizes, ir veikta arī neliela tehniskie uzlabošanās darbi, taču bāzes stacijas kaut kādas nepilnīgas darbības netika konstatētas. Šeit gan ir vērojama kāda dīvainība. Ļaudis apgalvo, ka kopš brīža, kad bāzes stacijā sākušies tehniskie uzlabojumi, situācija ir tikai pasliktinājusies. Jums ir kāda īpašā slēptuve, kur ir zona? Īstenībā tad laikam jāiet ir. Laikam jāiet ir aiz malkas grēdes. Nu, nerāda, ka viņš nav jau būtu. Tīklā. Pamēģināsim šitiet. Es kādreiz te telefonā internetu ķēru. Tā, pamēģināsim. Pamēģināsim tagad. Aizšausmas. Tā, vēlreiz. Negrib viņš šodien kaut kā vispār. Nav tīklā. Nu, negrib reģistrēt viņš neko. Kā mums norāda saimniece, tad šodien ir pavisam melnā diena, jo pat šeit pie malkas grādes, kur parasti kaut kāda zona vismaz ir, arī šoreiz nekā piezvanīt vai nosūtīt īziņas nevienam nevar. Kaimiņiem ir līdzīga situācija.
Esmu pensionāri, jūs pats redzat, kā ir. Man ir bieži jāizsauc daktere. Man, nu, ģimenes daktere. Es nevaru sazvanīt. Mani var sazvanīt. Man izziņas atnāk uz telefonu, re, kur vo, telefons ir. Bet es nevienam nevaru piezvanīt. Man ir jāstaigā deriņķī pa lauku kaut kur un jāmeklē, kur ir vietiņa, kurā es varētu, nu, pazvanīt kādam. Es varu, piemēram, tai pašai Dācei, kur jūs tikko bijāt zvanīt. Nu, redziet, pārtraukt. Zvana? Nu. Zvans nav atļauts. Jā, un šī tāda atbilde man visu laiku ir. Vietējie ļaudis piefiksējuši, ka šādas problēmas sākušās no 4. aprīļa. Kaut kur jau zonu varot atrast, bet tik un tā ar traucējumiem. Mēs tālāk kilometri dzīvojam arī lejā pie upītes malā. Tāpat ir, kur šeit tiek, un arī zonas nav. Kur jūs dodaties un mēģināt meklēt to vietu, kur te var... Tepat pie aiz traktora, tur piekalnītē, tur kaut kur pa pagalmu, bet jā. Tā ļoti maz. Vienu kubu kaut kādu rāda knapi, bet tur pa brīžam pazūd. Vai nu tajā galā nedzird, vai nu es nedzirdu. Nu, iedodiet man savu telefonu, es pamēģināju. Ja rāda signālu kaut kādu, tas sazvanīs. Tātad zvanam. Un? Nu? Vai tavam zonai ir? Ir! Ir zvana! Izdevās atrast. Mēs ar tehnisko dienestu apsēdāmies un veicām padziļinātu izpēti. Un šonedēļ mūsu tehniskie cilvēki brauks vēlreiz uz Ormeņkalnu. Īpaši uzmanību pievērsīs tam sektoram, kas nodrošina pārklājumu tieši klientas adresē vai virzienā, kur atrodas klientas dzīves vieta. Un skatīsimies, vai kaut kas tomēr bāzes stacijā nav jāveic vēl kādu tehniskie uzlabojumu. Jācer, ka mobilo sakaru operatoru speciālistiem un īpašajiem servisa aģentiem beidzot izdosies problēmu konstatēt un arī novērst, jo pat laban Elkšņu pagasta apsērdē dzīve bez tīkla pārklājuma sagādā pamatīgas nērtības. Kristaps Puriņš, Mārtiņš Avots, 4. studija.